Šodien šajā vakarā jūsu uzmanībai Elvi Florbola līga, kurā mainieki, kurši Ekovalis uzņems sporta klubu Pārgauja. Gandrīz kāpēc līdzīgi scenāriji abas vienītas aizvadījuši pēdējos mačus. Abām komandām no trijām uzvarām divas nav pabeigušas pamatlaikā, bet tikmēr jau mača otrajā minūtē Liepājnieki atklāja šī mača rezultātu. 1-0! Nu, Kristaps Ošervits ar metienu no pustāls distances apdraudēja Pārgaujas vārds un Pārgaujas atbildi. Tikmēr pirmais vairākums šajā spēlē. Atvairīt šis raidījums. Domāju, ka acīgākie līdzjutēji pamanīja arī šodien spēlē ar īpašu formu. Un jā, kas pa momentu! Pabeigšu savu domu. Un vārti! Nesanāk man pabeigt savu domu. Liepājnieki realizē skaitlisko vairākumu. Bija nepieciešams 59 sekundes. Devits Akmeņlauks. Vārti! Iespēle vārtu priekšā Kasparam Klameram, Tomam Akmeņlaukam kārtējais rezultativitātes punkts, vēl viena rezultatīva piespēle. Kaspars Klamers nevienu nepiesaktas vārtu priekšā un otro reizi šajā mačā laukuma saimnieki izmanto skaitlisko vairāku. Nu, vismaz tas minimālais uzdevums ir nosargāt vārts neskats, varbūt šajā pirmajā starta ofensīvā. Tagad pretuzbrukums. Un vārti! Nu, pēc pirmās ofensīvas, protams, tas bija gaidāms un Pārgauj diezgan ātri vienus vārtus atspēlē. Pretuzbrukums! Un šeit Liepājniekiem vēl viena laba iespēja. Ļoti aktīvi. Trešās maiņas spēlētājiem zīmē kādas schēmas un sadarbības. Treneris Mātiņš Krūms, bet tikmēr otrie gūtie vārti no Pārgaujas puses un īsā laika sprīdī, var teikt, ka Pārgauja noteikti atgriežas spēlē, jā, 3-2. Ābolam ir visas iespējas šodien kļūt par vienīgo rezultatīvāko spēlētāju. Un arī trešie gūtie vārti, var teikt, 4 minūtes Pārgaujai bija nepieciešams vajadzīgas, lai panāktu neizšķirtu. Liepājnieku atbildi. Labi piespēle. Bumbiņ mums šeit Liepājas olimpiskā centra manēžā uzlido augstu gaisā un iesnīkst, iestriekst kaut kādās konstrukcijās un vārti. Un pirmo reizi šajā mačā Pārgauja izvirzās vadībā 4-3. Un šeit metiens tuvēja augšējā stūrī. Šī tiešām ir aizraujoša spēkošanās. Īsti nepamanīja, vai ir devies šodien laukumā, iespējams, dažas minūtes ir bijušas. Un vārti! Kristaps Ošervits, nu, gluži kā Jaunzēlandes hakas dejotājs tagad izpildīja kaut ko līdzīgu. Vērstu pret Pārgaujas florbolistiem. Jā, nu es neatkāpjos no savas domas. Vārti! Liepājnieki izvirzās vadībā 5-4. Bet nu, es paturpināšu savu domu, neskatoties uz šo golu. Par labākajiem spēlētājiem abu vienību rindās atzīt vārtsargs. Labs moments ir! Vārti! 5-5. Nevajadzēja ilgu laiku, lai Pārgauja panāk neizšķirt. Krūms. Vārti! Pacietīgs atspēle savā laukuma pusē. Liepājnieki, nu, tā kā iemidzinoši spēlēji.
labs moments un brīnišķīga spēle no Normunds Krūmiņš. Pēdējās sekundes. Vai paspējas pārgāju vēl vienu uzbrukumu izveidot? Nepaspēja. Un šeit nelielā summa jau pēc. Fināls svilpes. 5-4. Tā, noslēgusies šī kalendārā gada pēdējā cīņa.